Tā, es te rokastājas, un kad par cepās, es arī boliņas uzlikšu, es to blenderēšu. Pēdējo olu, šī tā ir alūksnes no laukiem, otrā āšķira, šī arī āšķira, arī āšķira. Tā es vajag olas, sažos Latvijā, kur viņi tur redz skrēnīju zini. Nu, tas vismaz no alūksnes rakstīt, bet es no turienes te. Arī alūksnes putnu farma. Arī alūksnes, vajadzēja. Arī alūksnes. Tās ir 89 sāķiek maksāja. Es nopirku vakar. Šodās magās eiro 89. Slidināsim, kā atšķirās olas. Just. Magās šitā ir divreiz smagāk. Nu, principā, proporcionāli. Nu, cena tā pat īstenībā pēc svara. Tieši tāpatās, vienkārši, nu, pērkiet tādas vai tādas. Vispār vajadzētu uz olām būt svars, piemēram, Ķīnā olas pārdodas svaru. Un citā. Davai, to mēs pakaļam. Nu, tā, es parasti ēdu. Es nevaru saprast, ka vienreiz ēdu trīs olas, vienreiz četri, nu, tās ir četri sēdu. Un šitās trīs. Un labi. Bez jāpēdu šitās, tās četras jau, ka pamaz. Un, protams, ka pamaz. Ja šī tāds, nu, tāds termiņš, kas tur ir. Pļin. Nezinu, nu, tāds. Jā, šitā. Nu, okay, kā. Ola. Tā, trīs, tiks apēst.